Re, viss ēters ir te! Fonds Ziedot LV saņēmis 150 tūkstošus eiro, lai paplašinātu atbalstu kara bēgļiem no Ukrainas. Nauda piešķirta no Eiropas ekonomikas zonas un Norvēģijas finanšu instrumenta. Atbalsts paredzēts galvenokārt sociālo darbinieku algošanai, kuras strādā ar bēgļu ģimenēm. Un plašāk Ilijas Kozinas sižetā. Kopš jūlija fonda Ziedot LV mājaslapā ir atsevišķa sadaļa ukraiņu valodā un pieteikuma anketa, lai Ukrainas bēgļi varētu pieteikties un saņemt palīdzību. Runa galvenokārt ir par ārstnieciskiem pakalpojumiem, medikamentiem, dažādām precēm mācību nodrošināšanai. Katru dienu tiek saņemts vismaz viens šāds pieteikums un ir sagaidāms, ka nākot rudenim interese tikai pieaugs. Tie varētu būt tie paši komunālie maksājumi, kas mums ikvienam draud rudenī būt paaugstināti. Tāpat arī pārtikas cenas ir augušas un tuvojošā skola. Šie te mācību līdzekļi attālinātām studijām vai mācībām skoliņās Ukrainas karabēgļu ģimenēm būs izaicinošas un sabiedrības atbalsts būs nepieciešams. Ošāne noraida bažas, ka ziedotāju aktivitāte būtu samazinājusies. Tā ir tikpat liela kā kara sākumā, taču summas ir kļuvušas mazākas. Tāpēc viņa aicina ikvienu, kam šāda iespēja ir, ziedot Ukraiņiem. Darba fondam atvieglos nesen piesaistītais papildu finansējums no Eiropas ekonomikas zonas un Norvēģijas finanšu instrumenta. Kopumā 150 tūkstošus eiro tērēs fonda administratīvajām vajadzībām. Sociālajam darbiniekam, kurš strādā, kurš pieņem telefonu zvanus, kurš satiekas ar Ukrainas karabēgļu ģimenēm, sniedz palīdzību, izrunā kādi, kur jāvēršās, kādi pienākās pakalpojumi no valsts. Tas ikdienas darbs, principā. Līdz šim fonds Ziedot LV ir saņēmis vairāk nekā 10 miljonus eiro ziedojumu Ukraiņu atbalstam. Ilija Kozīns, Ivo Župickis, Latvijas televīzija.